varētu paskaidrot, kā tas nākas, jā, ka mūsu valsts prezidents, jā, nav strādājis ne dienu Latvijas labā pirms viņa prezidentūra. Saņem pensiju, jā, 1500 mēnesi. Man, piemēram, es strādājuši, esmu vairāk kā 40 gadus, jā, un es saņemu tikai 400 bišķi pāri. Paldies. Paldies. Nu, ir zināma kārtība, attiecībā arī, nu, teiksim, par pensijām un viss, kas saistīts ar pensijām. Un jāsaka tā, ka, nu, es nebūtu tik kritisks, sakot, ka, nu, prezidents nav strādājis Latvijas labā, viņš ir strādājis starptautiskajās institūcijās.